Labdien! Burkāniņus lūdzu. Veselīgi un silti un rūnums ādai un jūpaldīši. Lūdzu. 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 Nu, labi. Brauc virsū. Jā, uz otru pusi. Par šādu izpalīdzību, jo, ja mēs būtu tikai trietā, mums tik viegli neiet. Čau! O, sveicināti! Kādi jautājumi? Kā tev garšo burkāni? Labdien! Labdien! Man jau būs pa pilnam, kā jums labi klēdās visiem. Vareni. Jums labi, jā. Kas šodien pa dienu? Jūs esat tāds burkāns supermens. Šodien ir, ja nevaldos, ir svētdiena. Ir šodien svētdiena, bet svētdiena. Kāpēc ir tik burkānisks noskaņojums, ko jaunāt? Tas ir pirmkārt, teiksim, turētu... Nodzēst to cigareti? Nodzēst savu smēķi un iekost kādu burkānu. Jā, bet... Otrkārt? Jā. Otrkārt? Otrkārt, burkāni ir svaigi. Jā, jā. Viņi ir veselīgi. Man ir viens jautājums, kādā sakarā viņš šis pasākums notiek? Lai... Lai? Lai popularizētu veselīgu dzīvesveidu, kā jums liekas tieši tā. Skatītāji, kas skatās. Tieši tā, jā? Nu tad grauziet burkāns. Grauziet, jā. Grauziet. Jā, nu es, jā, nu... Bet 22 sārtīm arī nauda. Paldies par labu ieteikumu. Es noteikti turpmāk mēģināšu rūpēties par savu veselību. Es varu pilnīgi ieteikt no savas pieredzes. Es to smēķu juļķēšanu esmu pilnībā nomainījis uz burkānēšanu. Uz burkānēšanu, jā? Un cik ilgi jau? Nu, es teikšu, ka es tā nekad neesmu smēķējis. Es vienkārši zinu, ka tas ļoti izplatīts jauniešu vidū. Un viņiem ir tas, ka nu gribās kaut ko. Jā. Nu tā, kad... Nu, kad tas pats process, tu aizēji uz veikalu, tu kādam iedod baigo naudu, tu saņem pretī paciņu, tad tu izēji ārā no veikalu, tu izņem paciņu, tu paņem kaut ko rokās, un tad tu ļuļķē. Jā. Un tad tu ļuļķē. Ak, redz, kur ir viss tā schēma. Tieši tā. Tu redzies, ko? Nē, nu tas ir tāda... Veselīgs dzīvesveids. Veselīgs dzīvesveids. O, vēl vien? Labdien. Man mīl tās kāpēc droši. Nā, nu tad jā, nu labi, es mēģināšu kaut ko. Nu, vot, nu paldies, veselīgais smēķēt. Jums arī paldies par labu ieteikumu. A, kas šī par tev zīves? Carrot TV. Kas? Carrot TV. Ah, tas ir... Burkāns televīzija. Burkāns televīzija. Tagad, jā. Bet kā internets?
Nu, būs. Būs. Nu, labi. Šī ir pirmā mūsu aktīva. Jā, nu, es arī ar savu, es arī ar RDR TV arī sāku ar pirmajām aktivitātēm. Jūs mums kāpsiet tagad uz nažiem? Jā, mēs varam sadarboties. Es domāju, mēs varam sadarboties. Sāksiet kāp man uz nažiem. Jūs man kāpsiet. Labi, labi. Par neskandalēsimies. Labi, davai, novēl visiem veiksmu. Čau, man burkāni. Mats manā skolā. Tev arī. Galīgi nevar izsakot, kam dot. Galīgi. Kāpēc nē? Tā dzīve. Nemaz neāda. Ai, nu jā, tad jau, tad jau, tad jau, tā gadās, tā gadās. Bet jā, vai veicās? Jā. Kāda burkāna? Nē, paldies. Sveiki, puiši, varbūt kāda burkāna? Labdien, varbūt jūs vēlaties burkāna? Nu jā, tās kameras būšana, viņa, nu jā. Nā, nav tik traki, īstenībā baigi labi ir. Ārzemnieki ņem un viņiem patīk. Ņem? Tev ņem? Nu jā, ārzemi vīrieši. Neņem? Viņiem, nē, tev ņem, man neņem. Tev ņem, man neņem. Nu, ārzemi. Ņem? Nu, okei. Ir jāsaka, ja cilvēki ir pēdi, tas ir labi, jo tad viņiem ir ko ēst. Es tev saku, ka tas ir labi. O, oh, jā, reku daudz. Čīni. Dien, varbūt jūs aldies būt kādi.